Čau! Laipni lūgt atpakaļ mūsu podkāstā Divi futboli. Es esmu Kristaps. Es esmu Knuts, un šodien mēs beidzot parunāsim par pasaules čempionātu. Sen nav bijuši tāda veida video, Tiešām. tikai vlogi. Jā, parasti tikai vlogus esam filmējuši, un tad beidzot par pasaules čempionātu. Jā. Skatījāmies regulāri visas grupu spēles. Tagad notiek playoffs. Beļģija, Spānija. Es esmu Spānija, Knuts ir par... Es esmu par, teiksim tā, par skaistu spēli, jo mana favorīta komanda ir Francija, kas jau ir tikusi pusfinālā. Par to es tiešām esmu priecīgs. Un tad, jā, Spānija, Beļģija. Nu, es būšu godīgi mazliet par Beļģiem, bet es domāju, ka Spāņi, es teikšu, ka Spāņi tiks tālāk, jo no viņiem ir labāks sastāvs, labāks spēlētāji, viņiem vajadzētu tikt pusfinālā. Vajadzētu, jā. Es ceru, ka Lukaku trāpīs golu. Tas ir garantēts. Ja viņš netrāpīs, man nebūs jēga no šā mača pēc Spānijas. Jā, tiešām mēs ceram arī uz Lukaku golu, uz daudz stūra sitieniem, uz daudz goliem. Un tad cerams, varētu parunāsim arī par otru, par pārējiem diviem ceturtdaļfināliem. Anglija pret Norvēģiju. Jopcik, Haalands pret Keinu. Jaunatne. Pret vecajiem, kā lai jāsaka. Jā. Es saku, ka abi trāpīs golu, Keins 2 un Haalands arī pat varētu būt 2. Tieši tā. Rezultāts beigsies 3-2. Odegaards trāpīs 93. minūtē. Ārpus kastes. Devenē. Es domāju, mačs būs aizraujošs, es tā arī ceru, jo Anglija tomēr ir laba komanda, bet pret Meksiku es skatījos spēli, viņi tomēr turējās aizsardzībā, tiešām Meksika ļoti labi uzbruka, es biju pat pārsteigts. Tur bija tas 3-2 arī aizraujošs spēle. Jā, Meksika bija reāli labākā komanda, bet Anglija tomēr labi mazākumu noturēja un uzvarēja. Jā. Es teikšu tā, ja Haalands labi spēlēs, tad viņš varētu arī gūt tos savus 2 golus vismaz, es domāju. Minimumā. Es teikšu 2-2 un tad pendelēs, es domāju, Norvēģi tiks tālāk. Bet Pickfords ir labs vārds. Jā, bet es vēsturiski esmu skatījies, ka Angļi tiešām pendelēs švaki, viņi pārsvarā pendelēs zaudē. Pickfords vienmēr kaut ko atsargā, un kaut Keins aizies kosmos. Jā, pārsvarā tā arī notiekās. Tā kā es arī teikšu, ka Norvēģi būs īs mačs. Es nevienošos, ja Angļi tiks arī pusfinālā, bet es tomēr cerēšu Norvēģiem. Es arī. Un tad otrs Argentīna, Šveice ļoti apspriests, manuprāt, šīs būs mačs, jo Argentīna, Es teikšu godīgi, Messi labs spēlētājs, bet Šveice tak tālāk. Mēs ļoti ceram uz Šveici, jo mums Argentīna abiem, es nezinu, mums tiešām neiet pēc sirds. Aizsargs ļoti, Sandro Martīnes labākais aizsargs, kāds ir pēc taigais Argentīnā. Jā. Bet pārējie spēlētāji, nav. Jā, es teiktu arī, ka, Argentīna, manuprāt, viņus baigi vēl, kas teikšu godīgi. Varbūt ne regulāri, bet ir tā, ka tie mači ir diezgan aizdomīgi. Arī pret Ēģipti. Man ļoti patīk, ka Ēģipti spēlē. 2-0 vadība. Ēģipts vārdas vienkārši bum, vienkārši perfektais mačs. Un tad es aizies to, tad nāk apakaļ 3-2. Un viss. Tiešām es arī cerēju uz Ēģipti. Arī vārdsargs ļoti labs atsargāja Messi pendeli. Manuprāt, ļoti labs sniegums viņam bija. Messi pendelis vispār baigi bet tāpats vārdsargs. Ikona Ēģiptē labāk nekā Salahs. Jā, jāpiekrīt, ka šeit čempionātā tiešām pendelis Messi nav stiprā pusē. Viņam nesanāk īsti viņas. Bet jā, par Šveici vairāk, par Šveici Kolumbija arī, manuprāt, bija 0-0. Es skatījos to spēli. Man likās, ka Kolumbija vinnēs. Es arī, man arī likās, ka Kolumbija paņems. Es pat cerēju vairāk uz Kolumbijas uzvaru. Bet, diemžēl, vai par laimi, tomēr Šveice uzspīdīja tā veiksme tieši pendelēs, jo Kolumbija netrāpīja. Kobels, labs vārdsargs, arī atsargāja Šveicē. Jā. Tās pendeles, tā kā, diezgan labs sniegums viņiem. Un jā, Argentīna, Šveice, kā mēs sakām, es teikšu arī būs sīvs mačs, es cerēšu uz Šveici, bet, ja godīgi, man liekas, ka tomēr Argentīnu iecels tajā pusfinālā, es tomēr tā domāju. Es arī teikšu, būs tā, būs 1-0 Šveices labā, pēc tam 2 goli Messi. Mačs beidzas. 2-1 Argentīnas labā. Messi, labākais pasaules futbolists, trāpīs 2 gols. Pēc Ronaldo. Ak, Dievs, ok. Es varu cerēt vismaz Portugāli vairāk, jo pašā sākumā es gribēju, lai viņi uzvar Spāniju arī. Bet viņam tas zars bija stiprs, diemžēl Portugāli netika tālāk. Bet jā, tad mūsu pusfināla prediction. Es teikšu Spānija, tiks tomēr tālāk pret Franciju.
Nu, es teikšu, ka Francija tomēr man jau no turnīra sākuma tā bija man komanda, kas uzvarēs. Tiemēr par viņiem cerēju. Es arī teikšu, ka viņi vinnēs to pusfinālu. Es teikšu, 2-1 varētu būt sīvs mačs, Francijas panākums. Es teikšu, Spānija uzvarēs. Ok. 3-2. Jamāls gūs pirmos vārds turnīrā. Pirmos 2. Un visu nobeidz Dani Olmo. Ok. Ārpus kastes. Nu, labi. Maigans to negaidīja. Lai tā būtu. Nē, viss var būt tomēr divas līdzīgas komandas. Arī divas favorītas bija pirms turnīra. No Francijas sastāvs ir labāks. Nu jā, ir labāks uzbrukums. Jā, Spāņa ir labi. Un otrā pusfinālā mums abiem sanāk ir Argentīna, Norvēģija. Jā. Nu, es nebrīnītos, ja būs Argentīna, Anglija, ja godīgi. Jā, bet cerēsim uz Norvēģiju. Bet mēs cerēsim uz Norvēģiju, tieši tā. Jā, tā kā tas būs labs. Tā arī būs. Un viņi vinnēs, viņi tiks finālā. Jā, nu es ceru uz Norvēģiem arī. Es teikšu arī Norvēģiju finālā pret Franciju, manuprāt. Jā. Nu, es teikšu, būs grūts, bet, es domāju, Haalands arī pietiks viņam ar 2 goliem. Kaut kāda pendele, ko, es domāju, netrāpīs Messi, bet arī 2-1 Norvēģi varētu. Okay. Es teikšu 3-0. Ok, ļoti pārliecinoši. 3 goli. Viņš iztīsies kā labākais spēlētājs, kas staigā. Viss cieņa, es domāju, tas varētu būt arī tā, bet, būs grūti, es domāju. Un fināls tad mums abiem, man ir Francija, Norvēģija. Es cerēšu to Mbappé Haalanda dueli, ļoti gaidīto, bet es tomēr teikšu, ka Francija atspēlēsies no 0-2. Manuprāt, Norvēģija iestīs Haalands 2. Un tad Francija izlīdzinās 2-2 un papildu laikā vēl 2 iestīs. Es domāju, būs 4-2. 4-2 Francija uzvar finālā. Manuprāt, tā būs. Nu, ja būtu Mbappé pret Haalandu, tur būtu labi. Man šķiet, ka Mbappé ar savu ātrumu, Haalands savu spēku. Bet man nav Francija, man ir Spānija. Es saku, būs 1-1. Jamāls un Haalands būs trāpījis. Visi aiziet līdz pendulēm. Spānija netrāpīja. Bet arī Norvēģi trāpīja. Katriem, ja Norvēģi trāpa, Spānija es neteiktu. Haalandam pēdējā pendula. Viņš pa vidu uzsit, trāpa. Norvēģi pacēja pasaules kausu. Nē, tas būtu absolūti cinemā. Es domāju, tiešām Norvēģija, ja viņi pacēlas, tiešām tur būtu svētki valstī uz, gadu. 10 gadi, varbūt, ka Haalands ir tā ierobežs. Tiešām, jā, es domāju, būtu ilgi svētki. Es pat priecātos par Norvēģiem, jo man simpatizē tā komanda, viss tas aizsardzība, uzbrukums. Es arī uzteikšu malējos uzbrucējus Antonio Nusa. Viņš pa malu, viņam bija ļoti smugs gols. Es nemeldos, neatceros vairs pret ko, bet tiešām no maliņas ieiet un augšējā stūrī ļoti priecīgi. Noteikti ierakstiet komentārā, par ko jūs esat šajā pasaules kausā. Jā, ierakstiet. Un kurš būs rezultīvākais spēlētājs šajā pasaules kausā, ierakstiet. Jā, jo šobrīd jāpiemina arī, ka ir daudz 8. Mbappé, Messi ir 8, ja nemaldos, un Haalandam 7. 7 tagad? Keinam 6 goli. Tā kā viņi visi var viens otru apdzīt, es domāju, būs ļoti sīvi. Tā kā paldies, skatījāties šo video. Jā, un sakojam pasaules kausam un pēc tam arī citām futbola spēlēm. Tiekamies. Atā.